Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Marks 2. Un 3. Nodaļā. Tad kādā sabatā Jēzus gāja caur labības lauku, un ceļā viņa mācekļi sāka plūkt vārpas. Farizēji viņam teica, redzi, kādēļ viņi sabatā dara, kas nav atļauts? Bet viņš tiem sacīja, vai jūs nekad neesat lasījuši, ko darīja Dāvids, kad viņu spieda trūkums, un kad viņš pats bija izsalcis un tie, kas bija ar viņu? Kā viņš iegāja Dieva namā augstā priestera Abjatāra laikā un ēda upur maizes, kuras ļauts ēst tikai priesteriem un deva arī tiem, kas bija ar viņu? Tad viņš tiem teica, sabats ir iecelts cilvēka dēļ, bet ne cilvēks sabata dēļ. Tātad cilvēka dēls ir kungs arī pār sabatu. Un viņš atkal iegāja sinagogā. Tur bija kāds cilvēks, kam bija paralizēta roka. Tie vēroja viņu, vai viņš sabatā to dziedinās, lai tad varētu viņu apsūdzēt. Un viņš sacīja cilvēkam ar paralizēto roku, celies un nostājies vidū. Tad viņš tiem sacīja, vai ir atļauts sabatā darīt labu vai ļaunu, dzīvību glābt vai nonāvēt. Bet tie cieta klusu. Tad viņš tos visapkārt dusmīgi uzlūkodams un par viņu sirds cietību noskums. Tam cilvēkam viņš teica, izstiep savu roku. Un tas izstiep savu roku, un tā kļuva vesela. Bet farizeji, izgājuši laukā, tulīt ar Hēroda piekritējiem sāka apspriesties, kā varētu viņu nodot nāvē. Tā kunga vārds. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Mēs Tevi lūdzam svētī mūs tos pārdomājot un ļauj katram sadzirdēt un satvert to, ko Tu mums vēlies sacīt. Jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Šodienas evaņģēlija teksts, ko nu pat dzirdējām, mums uzdod būtībā vienu, it kā vienkāršu jautājumu, kuru mūsdienīgi mēs varētu sacīt, izteikt apmēram tādā formā. Kā mums liekas, kas tad ir svarīgāks? Cilvēks vai sistēma? Sistēma šajā gadījumā iezīmē rūpīgi ievērotais sabata bauslis, proti aizliegums svētajā dienā strādāt jebkura veida darbus. Jūdiem Jēzus dzīves laikā tas bija ļoti svarīgs gan reliģiskās, gan arī nacionālās identitātes jautājums. Mēs esam cilvēki, kas ievērojam šos principus un likumus. Un savukārt cilvēkus šeit reprezentē gan Jēzus mācekļi, kur iedomājieties uzdrošinās sabatā plūkt vārpas, kādas no tām, kas vēl palikušas uz lauka malām, vai kāds cilvēks, kurš cieš no paralīzes un kuru Jēzus sabata dienā sinagogas vidū dziedina. Šeit ir kāda pretruna un jautājums par prioritātēm un to, kā mēs vispār saprotam šīs lietas, ir ļoti asi nostādīts. Jo, iedomājieties, Marka evaņģēlijas ir vēl tikai nu pat iesācies. Mūsu šodienas fragments ir no otrās nodaļas beigām un trešās nodaļas sākuma. Bet mēs lasam, ka jau tiek būtībā pieņemts lēmums Jēzu nodot nāvē. Tas, ko viņš šeit izdara, kādiem cilvēkiem liekas tik katastrofāls pārkrāpums, tik nepieņemama lieta, ka labāk tad tik no šī savādā cilvēka pēc iespējas ātrāk vaļā. Un es uzdrošinos sacīt, ka savukārt Jēzus vārdi, kurus mēs atrodam otrās nodaļas noslēgumā, proti sabats
ir iecelts cilvēka dēļ, nevis cilvēka sabata dēļ, pieder pie pašiem svarīgākajiem izteikumiem, kādus vien mēs jaunajā derībā varam lasīt. Jo šeit vienā teikumā tiek apkopota visa tā jaunā, varētu sacīt, revolucionārā pieeja, kuru Jēzus savulaik atnesa un iemiesoja šajā pasaulē. Varbūt kādiem tas mazliet nepatiks, un tomēr es tā to sacīšu, ka tieši šī rakstu vieta veido vēlākā kristīgā humānisma pamatu. Kā jūs zināt, humānisms kopumā ir mācība, ka cilvēks un viņa labklājība, pie tam šī vārda visplašākajā nozīmē, ietverot arī viņa iekšējos, garīgos aspektus, cilvēks ir, piemēram, īstenais valsts pastāvēšanas iemesls. Valsts un tās kārtība nav vērtība absolūtā nozīmē pati par sevi, bet tas, ko mēs kopīgi daram un veidojam, tā uzdevums ir palīdzēt visiem tiem konkrētajiem cilvēkiem, kas šajā vietā dzīvo, realizēt viņu iespējas un potenciālu. Cilvēks ir lietu mērs, un nevis kaut kādas struktūras, kuras ir gatavas cilvēku izmantot, eksploatēt un pakļaut. Jēzus to visu pasaka tik eleganti vienkārši. Sabats ir iecelts cilvēka dēļ, nevis otrādi. Un zīmīgs ir šis vārds, ko viņš lieto iecelts. Jo, ja mēs mazliet saprotam, tad ik katrs, kas ir iecelts, var tikt arī atcelts, ja tas nepilda savu uzdevumu. Tāpēc Jēzus piebilst, ka cilvēka dēls ir kungs pār sabatu. Protams, šobrīd bieži vien situācija ir pretēja. Mūsu izveidotie likumi un principi un kārtības, labi domāt, tik bieži nonāk pāri par cilvēku, par to konkrēto cilvēku, kura dēļ it kā tas viss ir iecelts un radīts. Cilvēks tiek pakļauts tam, ko šie likumi un prasības no viņa sagaida. Un mēs par to arī viss stāsts tik bieži aizmirstam, kāpēc tad beigu beigās visas šīs sistēmas ir radītas, kas ir viņu mērķis, kas ir viņu pastāvēšanas iemesls. Bet uzreiz arī jājautā vēl viens jautājums, vai tas, ka mēs šādi vispār ķeramies pie lietas, vai tas nozīmē, ka sabats un citi reliģiskie likumi vai vispār likumi kopumā vairs nebūtu svarīgi. Nu tā, ko cilvēks grib, ko viņš dara, kuru likumu grib, turu ievēro, to ievēro, kuru negrib, to atmet. Un te atkal jāatbild nebūtu nē. Jēzus neatceļ šos likumus, viņš nesaka, ka tie nav spēkā, bet viņš norāda uz to, kas ir visas Bībeles atklāsmes centrālā doma. Proti šīs pasaules pamatā ir nevis kāds bezpersonisks likums, kura gribu tad mēs ierakstam kaut kādos nemazāk bezpersoniskos mūsu formulējumos. Bet esības pamats ir dzīva un personiska īstenība. Dievs, kungs, ir vienmēr personība, vienmēr kaut kas dzīvs un īsts. Un tas nozīmē, ka tad, kad viņš pasaka savu gribu, kad viņš izsaka to, ko viņš no mums sagaida, mēs nekad to nedrīkstam pavērst pret viņu pašu. Kā bieži vien mēs cilvēki to daram. Reku rakstīts. Un īstenībā mums viena alga, ka pēc. Mēs pieturamies pie burta, mēs esam uzticīgi. Jēzum vienmēr bija svarīgi apliecināt, ka patiesa ticība nozīmē uzticību šim dzīvības principam, kurš sevi izpauž dažādās formās. Tai skaitā arī sacīdams mums kādus likumus, noteikumus un principus. Tas nozīmē, ka likumi netiek atcelti, tajā, ko Jēzus māc. Bet viņš aicina tos beidzot īstenot, pielietojot pareizā, patiesā veidā. Īsteni pielietot šai gadījumā nozīmē paturēt prātā sākotnējo mērķi. Tas mērķis nav vienkārši kaut kāda likuma, kuru īstenošana ir vērtīga pat par sevi.
Tas mērķis, kādēļ Dievs kaut ko mums saka, ir, ka viņš grib, lai mēs dzīvojam. Tas mērķis ir konkrēta cilvēka, mūsu visu un konkrēta cilvēka labums, dzīves īstums. Un arī to ir svarīgi saprast, ko Jēzus mācīja daudzos un dažādos veidos, ka sākotnēji šie visi Dieva likumi, ko mēs pazīstam ar vārdu baušļi, tika doti vienam iemeslu dēļ, lai ierobežotu cilvēkā mītošās, visnotaļ destruktīvās ļaunās tendences. To ir svarīgi saprast. Likums netika dots tāpēc, lai vienkārši ierobežotu mūsu brīvību, lai neļautu mums to, kas īstenībā būtu interesants un nāktu mums par labu. Likuma mērķis ir vienmēr novērst netaisnību, novērst destrukciju. Nu, piemēram, aizliegums sabatā strādāt. Tas ietvēra, kā mēs to dzirdējām arī lasījumā, ļoti skaidru norādi, ka sešās dienās tev būs strādāt un darīt savus darbus un īstenot savus mērķus, bet septītājā dienā tev gan pašam, gan arī visiem tiem, kas tev ir līdzās, ir jādod iespēja apstāties un atpūsties. Tev jāļauj atpūsties pat arī saviem vergiem, pat arī saviem dzīvniekiem, kas tev kalpo un strādā tavā laukā, arī svešiniekiem, ģimenes locekļiem, ikvienam cilvēkam tev jādod iespēja apstāties un atpūsties. Tas ir mērķis. Spiest neremdināmo cilvēka alkatīgo sirdi, atteikties no nepārtrauktās vēlmes, gūt vēl peļņu, vēl kaut kā palielināt savus ienākumus. Tas, ka visi apkārt man jau mirst un ir izsmelti līdz pēdējai robežai, mani neinteresē. Mēs ejam uz priekšu. Vēl šodien varam kaut ko izdarīt. Varbūt kādam liekas, ka tas ir īstais dzīves veids, ka tā var daudz panākt. Taču patiesība ir pavisam pretēja. Mēs izsmeļam sevi un citus, un beigu beigās visa mūsu rošīšanās ir bezjēdzīga. Tātad šis bauslis, un to Jēzus māca saviem mācekļiem, ir vērsts kā reize pret pārmērīgu eksploatēšanu, kur mēs viens otru nostrādinam, nodarbinam, un beigu beigās tas viss beidzas ar katastrofu. Ne jau velti baušļi pamatojums 5. Mozes grāmatā, to saista ar iziešanu no Ēģiptes verdzības. Vismaz vienu dienu tavā nedēļā tev nedrīkst būt nec priekšnieku, nec klientu, nec padoto, kas tevi dancina, kuriem tu vergo, bet tev jāceras, ka tu esi Dieva radīta būtne. Tu dzīvo šajā pasaulē ne tikai, lai strādātu, bet lai būtu kopā ar Dievu, ar citiem cilvēkiem. Tu esi radīts brīvs, pat ja tagad grēcīgajā pasaulē tu vairāk līdzinies vergam. Tāpēc pat, ja tev ir iespēja otru izmantot, tas nenozīmē, ka tu drīksti to darīt. Tas ir Dieva likums. Sabats ir domāts atpūtai un mieram. Bet jūs jau saprotat, cik viegli šis cilvēku aizsargājošais princips, kas saka, nedari viņam pāri, var pārvērsties par kaut ko, ar ko mēs viens otru mocam. Un tas ir, ko Jēzus māca. Sabats nav domāts tam, lai mēs tagad sacītu, pat cik šajā dienā mēs nedrīkstam strādāt, mēs nedrīkstam arī palīdzēt tiem, kas ir kādās grūtībās, mēs nedrīkstam atsaukties tiem, kas cieš no slimībām, jo redz, mēs nedrīkstam strādāt. Bet ja slimnīcā ieved cilvēku ar akūtu slimību un vajadzību palīdzēt, tas ir morāls un garīgs pienākums viņam palīdzēt nekavējoties, arī sabatā. Un to Jēzus iemieso, kad viņš izdziedina. Tur visu acu priekšā izdziedina cilvēku, kurš bijis nevesels. Vēlreiz nepārprotiet mani. Likumi ir ļoti nozīmīga sabiedrības uzbūves daļa. Un tie vispareizāk ir izveidoti un sakārtoti tad, ja cilvēkam pat īpaši nav par tiem jādomā. Cilvēkiem varbūt pat liekas, ka kaut kā vienkārši dzīve šajā vietā un valstī ir droši un sakārtot. Bet likums var būt arī briesmīgs veids, kā cilvēks cilvēkam dara pāri.
Jo tagad tu zini nianses, ka tu pārvaldi retoriku, tu to, kas ir domāts cilvēka pasargāšanai, tik viegli pārvērt par instrumentu viņa ievainošanai. Un tas notiek tad, ja netiek ievērota šī Jēzus norādītā secība. Sabats ir cilvēka dēļ, nevis cilvēks sabata dēļ. Un zīmīgi, ka tas, kas konkrētajā gadījumā tiek pieminēts, nav kāds sociālais vai sazin kāds cits likums, bet tas saistās tieši ar bausli, kas ir saistīts ar izteikti garīgo reliģisko sfēru. Un tas mazina iespēju kādiem šeit izlīst savu radatu saci un sacīt, nu jā, protams, tie cilvēki izdomāties sabiedriskie sociālie valsts likumi, nu tie ir cilvēka dēļ, un cilvēka dzīvi ir jāliek centrā, ja grib tos pareizi pielietot, bet garīgie likumi tie gan ir mūžīgi, tie ir paša dieva doti, un tāpēc tur nav jautājums par cilvēku izjūtām, par to, kas reāli notiek viņa dzīvē, tas viss nav svarīgi. Šie likumi ir jāpilda bez acu pamirkšķināšanas, pat tad, ja kāds mēģinātu saukt, ka tas nav taisnīgi un nav pareizi. Jo Dievs nekļūdās, un līdz ar to nekļūdīgi ir viņa likumi. Kurš var tam iebilst? Bet vēlreiz Jēzus jau nesaka, ka Dievs ir kļūdījies, vai ka sabats ir novecojis princips. Jēzus tikai norāda uz to, ka Dievs nav mūs radījis likumu ievērošanai, bet ir devis likumus, lai caur tiem mēs varētu sasniegt savu īsto radīšanas mērķi. Un šis radīšanas mērķis ir iepazīt Dievu un atstarot savās attiecībās ar citiem to attieksmi, to taisnīgumu un mīlestību, ko mēs piedzīvojam attiecībās ar Dievu. Tāpēc nevar, lai kā kādam to gribētos pasniegt aklu un neiejūtīgu likuma lietošanu, kā Dieva gribu. Dievs ir iecēlis sabatu. Viņš ir devis šos likumus, tāpēc, lai mēs redzētu viens otru, lai mēs pamanītu viens otra vajadzības, lai mēs saprastu, kur ir tie mirkļi, kur mēs daram pāri un to vairs nedarītu. Bet viņš nav to devis tāpēc, lai mēs ieraktos savā paštaisnībā un justos, ka mēs esam tiesīgi citu cilvēku dzīves Dievu vārdā iznīcināt. Sabata bauslis ir spēkā, tāpat kā visi citi, bet tas ir jāpielieto ar atbildību. Tas ir jāpielieto šajā personiskajā veidā, kā mēs runājām pirms mirkļa. Nevis izliekoties, ka Dievs ir devis likumu un nekā cita vairs nav, bet saprotot, ka Dievs vienmēr kaut ko saka ar nodomu. Un ja mēs izprotam šo Dieva nodomu, vai citiem vārdiem sakot, ja mūs vada Dieva gars, tad mēs varam visus viņa vārdus uztvert pareizi un pielietot pareizi. Man liekas, tas ļoti zīmīgi, ka par šo evaņģēliju fragmentu mēs tiekam aicināti domāties šo svētdienu. Ar šo dienu iesākās bezsvētku pusgads baznīcas kalendārā. Un šis vasaras periods ir raksturīgs ar to, ka mums lielās līnijās netiek klāt dota kāda jauna informācija, jauna iespaida, jaunas lietas. Bet pēc vasaras svētku laika nolūks baznīcas gada ritējumā ir ļaut mums labāk asimilēt, labāk uzsūkt, labāk ielikt reālajā dzīvē, reālajās situācijās to, ko mēs caur Ziemassvētkiem, lieldienām, vasaras svētkiem esam piedzīvojuši. Jo atkal, šīs atklāsmes nav vērtība pašas par sevi. Tas nav vienkārši tāpēc, lai mēs to zinātu un pēc tam mūžīgi strīdētos, kurš no mums saprot pareizi. Šīs atklāsmes ir dotas tāpēc, ka caur to Dievs nāk mums pretī. Viņš grib mūs atraisīt, viņš grib mūs pasargāt, viņš grib mums iedot iedvesmu dzīvē, ka mēs neejam bojā. Un tieši pēdējie lielie svētki. Vasaras svētki. Kā jūs atceraties, vēstīja par to, kā paša Dieva gars, bauslības došanas svētkos, vasaras svētku dienā, pats Dieva gars kā liesmas nolaižas pār Jēzus mācekļiem. Un Dieva griba vai Dieva vārdi vairs netiek rakstīti uz akmens plāksnēm, kā tas bija Mozes laikā, kaut kur ārpus mums
iegravēti un nesatricināmi, bet Dieva gars raksta šos principus cilvēka sirdī. Tie ir jaunie bauslības došanas svētki. Tie ir kristīgie vasaras svētki. Tie ir svētki, kuros mēs saprotam, ka tikai dzīva sirds ir spējīga izprast Dieva nodomus un pielietot viņa vārdus tā, ka tas nes dzīvību un nevis postu. Taisnīgums bez mīlestības un šīs dzīvās sirds var nogalināt. Un mīlestība, protams, bez robežām, bez principiem, ir akla. Un dīvainā kā tāpat arī tā var nogalināt. Ir vajadzīgas abas divas šīs lietas kopā. Spēja saglabāt robežas, palikt tajās, bet darīt to mīlestības dēļ. Darīt to ar mīlošu sirdi. Tas ir tas ceļš, kuru Jēzus māca. Un viņam šī pieeja maksāja ļoti daudz, ir svarīgi to pasvītrot. Tieši ar šo Dieva rūpi par konkrētu cilvēku, nevis vienkārši par abstraktiem principiem. Tieši ar šo rūpi par cilvēku, ne tik daudz sistēmu, viņš kļuva par sava laika sistēmas galveno ienaidnieku. Paradoksālā kārtā tieši tie, kas uzskatīja, ka vairāk par citiem precīzi izpilda visu, ko Dievs ir sacījis, bija pirmie, kas sapulcējās kopā, lai sāktu plānot, kā tikt vaļā no šī cilvēka. Un iedomājieties, tātad paši cītīgākie Dieva likuma pildītāji bija pirmie, kas likuma autoru ir gatavi nostumt malā. Jo redz, viņš sāk skaidrot, kāpēc tie likumi ir doti. Tā vietā, lai mēs vienkārši viņus mehāniski pildītu. Un mēs būtu galvenie, kas nosakam, kuram ir taisnība un kuram nē. Jēzus samaksāja ar savu dzīvību par to, lai mēs šeit varētu šādi runāt, domāt un būt. Lai mēs būtu cilvēki, kas viņu pazītu nevis kā augstu likumu, kosmisku kārtību, bet kā dzīvu, mīlestības pilnu tēvu, kurš, ja kaut ko saka, tad mūsu dēļ un mūsu labā. Jēzus ar to maksāja ļoti dārgi. Un tāpēc krusts, kā jūs to redzat arī uz mūsu altāru, krusts ir zīme, kura ļoti daudzās luterāņu baznīcās un baznīcās kopumā. Visbiežāk tiek novietot šī zīme virs atvērtas Bībeles grāmatas uz altāru. Tā it kā vēlētos mums mūžīgi atgādināt šo vienu lietu, ka pareizi izprast Dievu vārdu, tā pa īstam atvērt Bībeles tekstu un to lasīt, spēj tikai tas, kurš mīl, vai vismaz no sirds cenšas mīlēt, tā kā Kristus mūs ir mīlējis. Viņš ir tā atslēga, lai mēs saprastu, kā likumus nevis atmest, bet pa īstam piepildīt. Jo likums ir rakstīts cilvēka dēļ, nevis cilvēks radīts likuma dēļ. Un ja jūs tā padomājat, tā ir patiešām brīnišķīga un apbrīnojama vēsts, ko es gribētu šodien likt jums pie sirds. Ka Dievs pat arī viss skarbākos likumus un baušus ir devis tikai viena iemesla dēļ. Viņš grib, lai mēs dzīvojam, lai mēs esam, lai mēs sasniedzam to, kas mēs varam būt. Un tas nozīmē, ka mums nav no viņa jābaidās. Mums jābaidās vienīgi no tā, ka mēs viņam nepaklausot, neuzmanīgi nepaklausot, varam izpostīt to, ko viņš mums ir paredzējis dot. Bet no viņa paša mums nav jābaidās. Bet vienmēr uz viņu jāskatās ar vislielāko uzticību un cerību. Kas ir tas, ko tēvs man saka? Kāpēc viņš dod šādu principu un šādus vārdus? Jo es zinu, ka viss, ko viņš man saka, ir tāpēc, lai man dotu iespēju piedzīvot viņa rūpes, viņa mīlestību, viņa klātbūtni. Jēzus atdeva savu dzīvību, lai mēs varētu šādi
piedzīvot Dievu un attiecības ar viņu. Āmen.